Godājumā profesūra un studējošie. Man ir patiesi prieks jūs sveikt jaunā studiju gada sākumā. Vērojot to, cik daudz jaunieši ir izvēlējušies savu ceļu augstākajā izglītībā, es redzu, ka sabiedrība aizvien vairāk novērtē zināšanu un prasmi kopumu, ko sniedz augstākā izglītība. Es apsveicu jūs ar jūsu izvēlēm un novēlu, lai tas kļūst par patiesu ceļojumu augstākajās zināšanās un jūsu prasmju attīstībā. Darba tirgus gaida jūsu ienākšanu tālāk jau sabiedrības veidošanā un attīstībā. Paldies augstskolām, kas strādā pie izglītības programmu kvalitātes, un jums kā studējošiem es aicinu būt kritiskiem un pievērsties tam, lai augstskolas pilda savus solījumus attiecībā uz studiju programmu kvalitāti. Kopā mēs būvējam labāku Latviju, kopā mēs kļūstam par zināšanu sabiedrību. Lai mums visiem kopā veiksmīgs šis studiju gads!